Re! Viss ēters ir te! No šodienas līdz pat 8. jūnijam Rīgā norisināsies jau trešais pianista Andreja Osokina brīvības festivāls, kas šogad reaģējot uz Krievijas militāro agresiju veltīts Ukrainai. Un festivāls pulcēs gan Latvijā, gan pasaulē pazīstamus māksliniekus, aktierus, arī mūziķus, protams, no Ukrainas. Viens no viņiem, Nazars Hižijs šorīt pie mums un, protams, arī Andrejs Osokins. Labrīt. Labrīt. Jā, nu jāteic, ka trešais brīvības festivāls, bet arī trešo mēnesi, jau trīs mēneši Ukraina cīnās par savu neatkarību. Andrej, kas ir jūs un arī vispār mūziķu spēju, robežu, spēks, enerģiju, nu kā neapstāties un sniegt savu atbalstu Ukrainai un Ukrainas iedzīvotājiem? Jā, sākuma bija grūti pirmas četras dienas, kad sākas karš. Mēs nezinājām, ko darīt. Mēs taču neesam tik spēcīgi, lai paņemt ieroci un braukt aizstāvēt Ukrainu. Bet mēs sapratām, ka ar mūziku un ar savu balsi mēs varam ļoti daudz. Tas ir arī mūsu ierocis, un mēs varam dot sabiedrībai ļoti skaidru signālu, nepagurt un atbalstīt Ukrainu vēl un vēl, atrast radošus paņemienus, kā to izdarīt, jo, jūs pareizi teicat, jau trīs mēneši šausmīgais karš, vispār neiedomājams, to, ko mēs redzam, tas vispār ir neiedomājams. Un kāda veida to apstādināt un palīdzēt Ukrainai uzvarēt, tas ir mūsu visu mērķis, jo vakar man stāstīja aktrise no Mariupolas, kura atklās mūsu festivālu, ka Mariupola 95% ir iznīcināta. Iedomājieties, ka Rīga 90% būtu iznīcināta dēļ tā, ka viens cilvēks, Putins, viņam nepatīk, kura valoda mēs runājam un kā mēs svinam mūsu svētkus. Tas ir neiedomājami, tāpēc vajag palīdzēt ar visu spēku un ar visiem saviem paņemieniem. Un mēs, kā mūziķi, arī mēģinām to darīt. Jā, nu, kā jau minēju, tad viens no mūziķiem, kas arī piedalīsies festivālā, ir Nazars. Nazars ir no Ļvivas šeit. Viņš ieradās kopā ar sievu un trim bērniņiem pirms apmēram pusotra mēneša. Ar Nazaru mēs runāsim krieviski, un es arī tulkošu. Nazar, vispirms pajautāšu, kādēļ viņš vispār ieradās šeit Latvijā, izlēma doties uz Latviju. Nazar, почему вы решили вот именно в Латвию приехать? Ну, потому что у моей жены здесь родной брат живёт уже где-то полтора года, он постоянно, когда началась война, нас сюда приглашал, почти каждый день звонил нам на Украину и приглашал к себе в Латвию. Jā, nu tātad sievas brālis jau apmēram pusotru gadu šeit dzīvo, un kopš sākās karš katru dienu viņš zvanījis ģimenei, sievai, savai māsai, Nazara sievai, un visu laiku arī aicinājis brauciet uz Latviju, brauciet pie mums drošībā. Pajautāšu, vai tas bija viegls vai tomēr ļoti sarežģīts lēmums doties prom no dzimtenes. Скажите, это решение уехать из родины, уехать в другую страну, насколько это было легко или трудно? О, для меня это очень было трудно, во-первых, потому что у меня там работа, как бы там ни было, но я работаю в оперном театре, и там была какая-то еще работа. Но когда вот это было, воскресенье, кажется, была тревога очень сильная. Вот, и просто я уже не хотел спускаться вниз, но жена с детьми ушла вниз, как бы, когда тревога, все идут вниз, там, с шестого этажа, мы живем на шестом этаже, спускаются вниз, бомбоубежище, как это говорят. Ну, а я уже не хотел, и я увидел, как в небе ППО сбило ракету. Это очень, как в фильмах показывают, такие, очень ужасная такая была куля, как это сказать? Ракета. Да. Это наша украинская ППО сбила ее, и вот такой. Я скажу, все, собираемся, и мы уже воскресенье это случилось, в среду мы выехали сюда. Jā, nu tad lēmums ir bijis tiešām ļoti sarežģīts, jo Nazars arī strādāja, operas teātrī strādāja. Un ja vēl kādu laiku tika domāts, ka paliksim Ļvivā, tur, kur esam, bija svētdiena, ārkārtīgi spēcīgi bija gaisa, trauksmes sirēnas skanēja. Sieva ar bērniem devās no sastā stāvu lejā uz pagrabu, kur bumbu patvērt. Nazars teica, nē, es palieku, viņam jau bija apnicis kāpt augšā lejā. Un tajā brīdī viņš pa logu ieraudzījis, kā lido Krievijas armijas raķeta, kā to notriec pretgaisa sistēma.
tas kadrs, tas skats bija tik šausminošs, tiešām kā no filmas, bet tā bija realitāte. Un tajā brīdī gan tika pieņemts lēmums. Viss mēs dodamies meklēt patvērumu citur. Jā, bet kā jau Andrejs minēja, mūzika mūziķiem ir viens no ieročiem, kā palīdzēt, kā atbalstīt. Ukraiņu šajā laikā dzimst arī jauna dueta arī jums. Ko dzirdēsim šorīt? Jā, šoreiz dzirdēsim skaistu Ave Maria, Piazzolla skaņdarbs un vēl divas vārdus par festivālu. Mums ir ļoti daudzi virzieni palīdzēt. Protams, katra biļete ir ziedojums. Ļoti daudzi mūziķi no Ukrainas spēlēs kopā ar latviešu mūziķiem un tādējādi veidojot jaunus tandēmus, jaunus ansambļus un pēc tam viņi varēs ar tiem braukt pa Latviju, pa Ukrainu, pa visu Eiropu. Protams, arī bēgļiem ir iespēja bezmaksas apmeklēt koncertus un katra koncerta skanēs ukraiņu mūzika. Lūdzu, vārds jums.